Jautājums par nepamatotu krievu valodas prasīšanu darba sludinājumos politiķu un sabiedrības dienas kārtībā aktualizēts jau pirms kāda laika. Tomēr vēl aizvien ir daudz tādu darba vietu, kuru sludinājumos prasa arī krievu valodas zināšanas. Grozījuma virzītāji no Nacionālās apvienības norāda, ka ir nepieciešams nepārprotami norādīt to, ka darbiniekiem ir tiesības atbildēt valsts valodā, ja viņus uzrunā krievu vai kādā citā svešvalodā. Šodien Saeimas atbildīgā sociālo un darba lietu komisija nobalsoja par likuma grozījumu nodošanu Saeimai, kas par tiem balsos trešajā galīgajā lasījumā. Es laikam novērtēšu tā kā skolā no 10 baļu sistēmā es dotu 7. Tas noteikti nav ideāls risinājums, jo mūsuprāt nepārprotam aizstāvēt visās situācijās Latvijas jauniešus, kur tiek diskriminēti nesamērīgi svešvalodu zināšanu, faktiski krievvalodu zināšanu, nezināšanas dēļ darba tirgu. Mēs varētu tad, ja noteiktu konkrētas profesijas grupas likumā, kurās ir pieļaujami izņēmumi, ja, tad būtu pilnīga skaidrība. Lai arī jau pašlaik darba devējam ir jāpamato, kādēļ viņš darbiniekam prasa krievu valodas vai citu svešvalodu zināšanas, prakse rādot, ka esošais likums īsti nestrādā. Tas esot daudz abstraktāks, raksturo Raivis Dzintars. Iecerē ir likuma redakciju padarīt striktāku, piemēram nosakot, ka krievu valodas zināšanas var prasīt attiecīgās valodas tulkam, filologam un tam līdzīgi. Darba devējus un ņēmējus pārstāvošās organizācijas arī atbalsta latviešu valodas stiprināšanu darba tirgu. Mēs jau veselu gadu šo strādājam un mēs tiešām rīkojam ar visām iesaistītajām pusēm arī semināru tikšanos gan ar ekonomikas tieslietu darba devēju arobiedrībām, lai rastu tad šo te kompromisu, kad nevar būt kā par pienākumu prasīt svešvalodu, bet ja tas ir tiešām darba specifikai nepieciešams, tad šo te svešvalodu var prasīt. Un manuprāt, šis likums to ir saregulējis, ja visas puses ir apmierināts arī iesniedzē, līdz ar to man liekas, ka ir veiksmīgi šis te viss finišējis. Ja grozījumus darba likumā Saeima galīgajā lasījumā atbalstīs, tie varētu stāties spēkā nākamgad. Atskatoties uz komisijā lemto, tās vadītājs sacīja, ka diskusiju bijis patiešām daudz arī starp politiķiem. Es domāju, ka mēs esam nonākuši pie laba tāda kompromisa. Darba likums mums ir viens no tiem likumiem, kas diezgan bieži tiek arī skatīts un vērts vaļā, un ja būs nepieciešams, mēs varēsim šos jautājumus noteikti izskatīt un diskutēt. Vita Onstra, Tivorža Pickis, Latvijas televīzija.